Hello, hello. Hello, hello, hello. Okay. Be sure to install your mousebot. Yeah, this one looks like it's not Nah, I saw it's rolling. Mantos cross is palikt tāpēc, jā. Manā istabā vēl sīkē. Es gribu iziet šito līmeni, jo šito līmeni neizdarīju. Es nezinu, bet man šo spēlu ļoti patīk. Un, ja jūs gribat, lai es jums vienkārši jūs varat komentojiet. Komentojiet. Kādu spēles varētu ielādēt. Bet lai tas nav pārī kaut kādiem 500 megabaitiem vai kaut ko tādu. Jo tad es vispār nevarēšu rekordot video. Jo tad man vajadzētu izlādēt visu spēles par šito tā. O, man ir divas dzīvības, oh shit. Es pat neredzēju. Es labāk šito level skipošu, lai es vēl man dzīvību teistēlēšu. Labi koncentrējies. Labs neņemu šito sīnu. Subscribe-ojāt like GG tam tev YouTube'im. Viņš tagad kāds streamo. Es skatējos. Es dabūju atpakaļ manējo kārti. Jā. Yeah. Atā.